Aizvedītajā nedēļas nogalē ar jaunu koncertu programmu Talsputē orķestris klausītājiem sniedza ikgadēju pavasara koncertu. Ik viens klātesošais dzirdēja gan ārzemju, gan latviešu komponistu skaņdarbus, kā arī paša orķestra diriģenta un viņa dēla aranžijas orķestra izpildījumā. Teju 40 pūtēju orķestra dalībnieki piepildīja Talsu tautas nama skatuvi, lai ieskandinātu pavasari tauru skaņās. Orķestris sezonas laikā sagatavo vairākas koncertprogrammas un vienu no koncertu mūzikas programmām tie klausītājiem piedāvāta pavasarī. Gatavojoties Latvijas pūtēju orķestru skatei, koncerta repertuārā izskanēja gan populāri skaņdarbi, gan arī Talsu pūtēju orķestra diriģenta Raita Rēriha un viņa dēla Kārļa Rēriha aranžēti skaņdarbi. Talsputēja orķestrim ir tāda lieliska iespēja vienam no pirmajiem spēlēt jaundarbs, kas tapuši Latvijas orķestra mūzikā. Jo gan es pats rakstu, gan arī man dēls Kārlis raksta, un līdz ar to bieži vien ir tā, ka vēl skaņdarbs nav izdots, bet ka mēs jau viņus spēlējam. Un tā arī vakardienas koncertā bija četri, manuprāt, skaņdarbi, ko Latvijā vēl tā kā īsti nav daudzi paspējuši spēlēt, bet kas ir tikko iznākušas notis. Un arī tāls publika ātri uzzina, kas jauns pūtēja orķestra mūzikā. Pavasara koncerta programma bija raiba un daudzveidīga. Tika izvēlēti tādi skaņdarbi, kas būtu interesanti un varētu parādīt orķestra māksliniecisko varēšanu. Talsu pūtēja orķestris katru gadu iegādājas jaunas notis, lai tas atšķirtos no citu orķestru repertuāriem un būtu atbilstoši grūtības pakāpē vai pat vēl grūtāks. Latviešu komponēto orķestru mūziku var iegādāties ik viens. Savukārt ārzemju mūzika ir jāpasūta un tās izmaksas nereti ir salīdzinoši augstas. Protams, šīs cenas ir pietiekami augstas un ja mēs gribētu vienu repertuāru sagatavot ar pilnīgi jaunām notīm, vienu koncertu repertuāru, tam mums vajadzētu kāds pāris tūkstoši eiro. Jo viens skaņdarbs, kas skan 3 minūtītes, maksā apmēram 150-200 eiro kvalitatīvas mūzikas. Tā kā tas ir arī dārgs prieks pie jaunu repertuāru tikt. Lai pūtēja orķestris spēlētu tam paredzēto koncertu mūziku un skaņdarba partitūrā paredzēto, orķestra sastāvā ir jābūt aptuveni 40 dalībniekiem. Pēdējo gadu laikā orķestra dalībnieku skaits nav īpaši mainījies, taču, kā sarunā min diriģents, mūsdienās nav viegli tik lielam kolektīvam sanākt kopā uz mēģinājumiem. Viņš ir pateicīgs ikvienam, kurš atrod laiku un iespēju ierasties gan uz mēģinājumiem, gan koncertiem. Protams, ikdienā ir grūti, lai visus sadabūt kopā uz mēģinājumiem, bet kad ir šī reize, koncertu reize, nu tad patiešām paldies tiem dalībniekiem, kuri bieži vien citus darbus noliek malā un ir kopā ar mums, un mēs varam uz skatu spēlēt principā tādā skaitliski diezgan nemainīgā sastāvā jau vairākus gadus. Šobrīd orķestrim norit gatavošanās Latvijas pūtēju orķestru skatei un starptautiskajam pūtēju orķestru konkursam Baltic Open, kurā talsnieks startais augstākās grūtības pakāpes kategorijā. Kristīna Freimane, Ģirds Grenevičs, Terēze Matisone, Talsu televīzija.